Sveiks, patērētāji! Šajā video, kā jau tu izlasīji video nosaukumā, mēs apskatīsim Asus ROG Mothership. Un, lai šo video uztaisītu maksimāli cringy, ir jāizdara vēl viena lieta. Nu, lūk, ir jau nedaudz labāk. Šis ir iespējams labākais, jaudīgākais, smagākais, lielākais portatīvais dators, kāds pēdējos gados vispār iznācis ārā un nonāks pie patērētājiem. Iepazīsimies. Asus ROG Mothership, jeb GZ700, gamingam paredzētais laptops. Jau pēc svara šī kaste liecina, ka iekšā ir kaut kas nopietns. Pirmie iespaidi ir tādi, ka ja pie iepakojuma ir tik rūpīgi piestrādāts, un man jau liekas, ka ja tas atveras tā kā kaut kāds kosmosa kuģa durvis, tad arī pati ierīce būs diezgan nopietna. Iekārta ir smaga, neliekšos aptuveni kādi 5 kg un sadalīta pa divām kastēm. Pirmajā ir pats dators, otrajā ir visas pārējās perifērijas. Pirmās lietas, kuras piesaista uzmanību, ir tas, ka ierīce ir bieza un tas, ka tā ir paredzēta 2 barošanas bloki. Tas tikai tāpēc, ka tā ir nenormāli jaudīga un tā ar vienu gluži vienkārši nepietiek. Pati salikšana kopā arī ir diezgan kutelīgs pasākums. Vairāk jau tāpēc, ka šim dārgiem vērķim negribas kaut ko nodarīt un bez tam samaksāt, bet tas būs stulbi bez gala. Ok, dizainis tas izskatās pēc gluži vienkārši nenormāli bieza laptopa, vai ne? Nu, kā to lai ņem? It kā jā, bet nē. Tā divas izteiktākās lietas ir pirmā tā, ka korpus principā ir tā kā tāds presē saspiests parastais dators, un tad tā starp citu vēl ir arī klaviatūra. Otra izteiktā lieta ir tāda, ka šim aizmugurē tāda statīva kāja, kura atverās, ja noliec to pareizā veidā uz galda. Uzreiz varu pateikt, ka šis, manuprāt, nebūs dators priekš lielākās daļas patērētāju, pat ne gameri, jo šis ir diezgan nišas produkts, un tā dizains un visa konceptuālā būtība varētu būt, kā krievi saka, ļeļu biķeļa. Man kaut kā šķiet, ka Asus ar šo gluži vienkārši grib parādīt, ko paši var uztaisīt, ķip no sērijas saviem konkurentiem parādot, nu ko? Jūsu kārta, parādiet, ko jūs varat uztaisīt vislabāko un viskompaktāko un visjaudīgāko no sev pieejamiem resursiem. Nu lūk, tas arī izskatās. Pārējo video es domāju, ka sadalīšu principā divās daļās. Pirmā būs vairāk par to uzbūvi korpusu un inženiertehniskajiem risinājumiem, un otra vairāk būs par dzelžiem un lietošanu un tā tālāk. Kā jau teicu, visas detaļas atrodas datorā, un klaviatūra vairāk atgādina papildus perifēriju. Datora dzese ir novietota tā aizmugurē, kur gaiss iekļūst datorā pa apakšu, jeb aiz balsta kājas un izpūšas ārā pa šīm te atvērēm. Tas ir diezgan labs risinājums šai iekārtai, jo parasti laptopiem pie lielas noslodzes sakars zem klaviatūras, un tad ir jau mazāk patīkami ar to darboties. Šeit tādu problēmu pa lielam nebūs. Korpus ir veidots no alumīnija un ir ļoti izturīgs un mazkustīgs. Pa lielam vienīgā lieta, kura padodas kaut kādai kustībai, ir klaviatūra. Pārējais ir super ciešs. Ar dzesi tiek galā pat 8 trubas un uzreiz saka, ka šis ir skaļš dators. Datori tiks piedāvāti ar 2 ekrānu paneļiem, 4K 60 Hz un Full HD 144 Hz paneļiem, kuriem ir pieslēgts Nvidia G-Sync. Par to, kas tas tāds ir, esmu jau stāstījis LG monitora apskatā, un ja tu to vēl neesi redzējis, nospied droši augšā uz izsaukuma zīmītes, kas tagad izleks, un var noskatīties to video un saprast, kas ir G-Sync. Un īstenībā arī AMD FreeSync. 4K panelim ir pat 100% Adobe RGB krāsu gama, Full HD gan īsti nebūs. Skaņa no šī aparāta ir ļoti jaudīga, un principā pat īsti nevajag tumbiņas, lai normāli klausītos mūziku vai skatītos filmas. To nodrošina Saber Hi-Fi digitālais uz analogo konvertētājs, respektīvi, tu iegūsi vairāk par standarta decibeliem un frekvencēm kā citos portatīvajos datoros. Skaņa nāk ārā zem ekrāna novietotajā RST, kur tad, ja nemaldos, ir arī noslēpti 4 skaļruņi. Dators ir arī aprīkots ar Wi-Fi standartu AX. Tad īsumā, ja ierastais AC standarts, kas mums visiem ir mājās, piedāvā internetu ātrumu līdz 866 megabitiem sekundē, AX pēc noklusējuma piedāvā, ja nemaldos, līdz 1201 megabitam sekundē, bet Asus savā mājaslapā reklamē, ka šis te Intel Wi-Fi 6, ja nemaldos, adapters piedāvā līdz 2400 megabitiem sekundē, respektīvi daudz par daudz, kā tev ikdienā būtu vajadzīgs, vai tu varētu arī no sava interneta servisa providera dabūt ārā. Nu ko, tagad parunāsim, kas taču šim ir vēderā. Un te ir daudz dažādu jaunumu, kurus īsti neatrast laptopos. Kaut gan, nu jau šo īsti par laptopu nevarētu nosaukt. Kaut tāpēc, ka klēpī nepaņemsi. Visa aparāta sirds ir šobrīd jaudīgākais i-sērijas procesors no Intel, proti i9 9980HK, kurš pie tam ir no rūpnīcas jau overclockots, jeb izspiests vēl nedaudz vairāk jaudas ārā, un tagad ir 4,9 GHz. Operatīvo atmiņu ir iespējams palielināt līdz 64 GB. Videokarte iekšā ir Nvidia RTX 2080 pilnā videokarte, kura ir arī no rūpnīcas jau overclockota uz 1880 MHz, un videokartes atmiņa ir 7200 MHz, un cietie diski ir nevis viens kaut kāds, bet 3 NVMe SSD diski 512 GB ietilpībā saslēgti RAID 0 sistēmā. Īsumā, kas ir RAID 0, ir vairāki diski saslēgti viens ar otru kopā, ko piedāvā
datora mātesplate, un RAID 0 konkrēti ir tādā vienkāršotā valodā sakot, disku saslēgšana par prioritāti izvirzot datu ierakstīšanas un lasīšanas ātrumu. Tātad no šī datora cietiem diskiem informācijas plūsma notiek vismaz 3 reizes ātrākā no parasta šāda NVMe cietā diska. Kas attiec uz pēdējo daļu, par kuru īsti neesam runājuši, proti klaviatūru, tad te viss ir vairāk vai mazāk diezgan vienkārši. To var savienot ar datoru 3 veidos, pievienot pie paša korpusa pilnā izmērā, caur 2,4 GHz bezvadu savienojumu, kurš nodrošina nulles aizturi, kopš tu nospied taustiņu un tas tiek piereģistrēts datorā, kā arī caur USB-C savienojumu. Klaviatūrai ir jebcik taustiņu rolloveri, ja atceries video par Razer klaviatūru, atkal var to noskatīties, nospiežot uz izsaukuma zīmīti, kas parādījās tikko. Tad tur bija 10 taustiņus vienlaicīgi tu varēji saspiest, lai tie piereģistrētos. Tad šai klaviatūrai Asus principā piedāvā N reizes, ka tu vari bezmazliet visu klaviatūru saspaidīt un dators to piereģistrēs. Kaut gan reāli praksē to īsti neviens neizmantos, īsti tas nav nepieciešams, bet ja jau piedāvā, tad varbūt kādreiz nākotnē tam, kam tas būs nepieciešams un vajadzīgs un aktuāls, to izmantos. Šai klaviatūrai taustiņu apgaismojumu var iestatīt katram taustiņam atsevišķi caur Asus Armoury Crate aplikāciju un, lai kompensētu skārienu palikņa neesamību ierastajā vietā, tas ir pārvietots klaviatūrai pa labi malām. Es gan personīgi neesmu fans šādam novietojumam, tomēr tas tur atrodas arī tāpēc, ka to var izmantot kā pagarinātās klaviatūras ciparnīcu. Kas ir diezgan bēdīgi, ir tas, ka Asus aizliedz man veikt jebkādus veiktspējas testus uz šo datoru, tāpēc, ka šis ir pirms ražošanas, jeb modelis, kurš ir gandrīz gatavs, bet vēl nav līdz galam pilnveidots. Un parasti šādiem te modeļiem, kas ir pirms ražošanas varianti veiktspējas, principā vienmēr ir zemākas nekā gala produktam, jeb tam produktam, kuru tu varēsi nopirkt veikalā. Viņi negribēja blamēties, bet, ja tu pamanīji jau, tad es video biju ielicis nedaudz vienā vietā veiktspējas salīdzinājums kaut vai ar manu stacionāro datoru, kurš īstenībā pat salīdzinot ar šo te ROG pirmsprodukcijas versiju, reāli sāka man likties jau kā gliemezis, un man bail iedomāties, kāds tad būs šis dators, tā ka tas būs pilnībā pabeigts. Bet jebkurā gadījumā tie rezultāti bija sasodīti iespaidīgi, un spēļu un video renderēšana, spēļu spēlēšana uz pilniem uzstādījumiem, video renderēšana 4K uz augstāko izšķirtspēju timelinā, tika galā ar pilnīgi visu, un iespējams negribu maldīties, bet šis varētu būt pat jaudīgāks dators nekā te jebkuram youtuberim Latvijā. Rezumējot, ko lai saka, Asus ir pazīstama ar saviem inovatīvajiem risinājumiem un spēju pārsteigt mūsu patērētājus ar visādiem brīnumiem. Un ja iepriekš likās, ka normāls funkcionējošs ekrāns skārienu paliknī jau ir wow, tad tagad jau ir risinājumi, kur puse klaviatūras daļas ir ekrāns, dažos Asus laptopos, un tad vēl ir šis te nezvērs, ne laptops katrā ziņā, ja svars nav galvenā galvas sāpe, bet kā dabūt mega jaudīgu vērķi pārnēsājumu gan, tad šis ir noteikti labākais viss vienā risinājums, kurš būs pieejams plašākai patērētāju daļai. Vai lēstie aptuveni 7000 eiro ir adekvāta cena? Ja primāri skaties YouTube spēlē Minecraft, tad šis noteikti nav dators tev, bet ja tu, piemēram, filmē ar Red kameru 8K video materiālu, tev vajag to uzreiz ar bezvadu savienojumu pārnest uz datoru, uzreiz apstrādāt, dabūt ārā un parādīt klientam, pilnīgi noteikti šis varētu būt labāks risinājums nekā tavs mājas stacionārais dators. Un pavisam gandrīz aizmirsu pieminēt šī datora mīnusus. Tādi arī ir, manuprāt. Tas ir liels, smags un dārgs. Palielini tie ir arī vienīgie, kaut gan atkal par to pēdējo daļu, par to dārgs. Skatoties, kam plānots būtu šādu izmantot, vai tas ir ļoti labs ieguldījums nākotnē uz nākamajiem dažiem gadiem, vai pat vairākiem gadiem. Liels un smags, ja tev ir liels mega tāds blāķis mājās ar saslēgtiem cietiem diskiem raidā un tā tālāk hardcore video editēšanai, šis varbūt tiešām nav tas smagākais risinājums. Rezumējot, es dodu šim datoram 10 par ideju, 9 par izpildījumu un 1 000 000 par unikalitāti. Un krieviem ir tāds teiciens, kudā ir kaķica, tad te arī kaķica, kur principā nākotnē mobilitāte un veiktspēja būs pilnīgi normāli savienojami jēdzieni laptopos un vispār mūsu pārnēsājumajās ierīcēs. Un es tikai ar vislielāko interesi gaidu, ko tad mums dos nākamais gads un aiznākamais gads un aiznākamais gads. Ar to arī video ir noslēdzies. Es no sirds pateicos par to, ka veltīju laiku un noskatījies visu šo garo video. Ja neesi to vēl izdarījis, droši nospied like vai dislike šim video. Neaizmirsti abonēt šo video, ja neesi to jau izdarījis. Un uz tikšanos nākamajos video. Atā!